Tas notika pat ne ļoti sen, es jau biju ar Dievu attiecībās ar Jēzu. Un kādu dienu atbrauc viens draugs no Holandes, un viņš pateica, viņam ir tādi tā kā pilieni, kas ir marihuānā iekšā THC saucas tāds. Un es tā kā biju kaut cik dzirdējis par viņiem, bet neko daudz un tā. Un viņš saka, ņem tos pilienus, pamēģināsi kaut kad, nu, it kā nekas traks un tāds un tā. Un es kaut kā to pudelīti arī paņēmu, saku, nu labi iedod, nezinu, nu paņemšu tā kā iedeva tā, bet viņa dārga, viņa maksa 80 eiro, tāda maza pudelīte, 80 eiro. Nu es tad viņu paņēmu uz mājām un tā, un tad vienu vakaru es kaut kā lūdzu Dievu pirms tam, lūdzu Dievas palīdzību, ja man to nevajag, tad tā kā apturi un tādu, bet sevi iekšēji es jūtu, kaut ko es lasīju, sāku lasīt internetā, kas tas tieši ir salīdzināt, un es jūtu, kad es pats mēģinu to izlasu kaut ko sliktu, bet tā kā nē, tā nav, nu nē, nu tā jau nav tā kā, un tā tielējos tā kā. Un tad tajā vakarā es iepilnāju tos pilienus, kaut 8 pilienus un pēc kaut kāda laika es neko nejutu, tā kā 40 minūtes vajadzēja paiet, es neko nejutu, nekā nav, un pēc tā laiciņa es iepilnāju vēl pilienus dažus, un pēc kaut kādas stundas es sēdēju virtuvē, un es biju vienkārši tāds nekāds, un es sēdēju šausmīgi jūtos, varētu manuēls uzlikt pantu uz ekrānu tur. Tas ir par kaunu. Man, es nolasīšu, nu jā, jūs nolasīsiet, un laikam uz ekrāna arī ir. Esiet skaidrā prātā, un es sēdēju, un es biju drausmīgā sajūtā. Es jūtu, es sēžu, es nevaru pakust, es nevaru piecelties, es biju apreivis ļoti slikti, tā kā, un es tā griezās galva, un tāds es tā runāju, tā kā es domāju, kas notiek. Un pēkšņi uzrunāja, tik reāli, tā kā, Dievs, Jēzus man saka, Jāne, es tagad arī esmu ar tevi. Jāne, es esmu ar tevi. Un ko tu dari? Ko dari? Un es tā kā tik skaidri apzinājos, ka Jēzus mani šajā grēkā, šajā brīdī, viņš mani redz, viņš uz mani skatās. Un sākas tāda saruna. Un viņš man saka, Jāne, tev ir jātiek no tā vaļā. Tev jātiek no tā vaļā. Ja, un viņš saka, izlai to pudelīti ārā. Un es tādā lūkšanā saku, nē. Es, un pilnīgi tā kā tāds iesauciens, nē, es nevaru. Es nevaru to izlēt. Tas ir dārgs, tā kā man to iedeva. Un man būs jādod citādāk atpakaļ nauda. Un es sāku ar Jēzus strīdēties, tā kā, kad es to nedarīšu. Un man tik tā skaidra tāda balss, Jāne, tu mani paklausīsi vai tu mani nepaklausīsi. Tu vari darīt, kā tu gribi. Tu gribi turpināt ar mani attiecības vai arī tu gribi iet savu ceļu. Nu, tā kā tik konkrēti. Un es tā kā domāju pie sevis, es gribu turpināt ar tevi attiecības. Nu, es gribu turpināt tevi dzirdēt un es negribu aiziet projām. Un tad viņš saka, tad izlai ārā, paklaus uzreiz, izlai ārā. Un es tā ceļos, nu labi, es liešu ārā, un kad es jau biju pie izlietnes, tā kā es tiešām to darīšu, es tiešām liešu ārā, man taču es atdot naudu, man taču es nevaru to liet ārā un tā, un lej. Un es izlai ārā visu to izlietnē, to saturu. Un tad uzreiz tāds miers pilnīgi ienāca, un tā kā pilnīgi Jāni labi, malacis Jāni labi, un nekad vairāk to nelieto. Un tā kā nu, tāda skaidrība un tāds miers, un un tad var nākošo pantu Manuels uzlikt par to, ka viņš arī tad tajā sarunā, Jēzus arī man teica, ka paskaties, kas notiks, ja tu man paklausīsi. Viņš paskaties, tu gribi redzēt, kas notiks tālāk. Un es tādā, nu labi, tad es to ar tādām gribu tā pret sevi. Tas tā morāla stāsta arī tas, ka mēs Dievu lūdzot, mēs citreiz viņš mums pasaka darīt kaut ko tādu, ko mēs varbūt nemaz negribam darīt. Un tad, kad es to izlēju ārā, pēc tam, pēc kādām dienām, tas draugs atkal man prasīja, ka Jāne, to, tā kā, pamēģināju varētu atdot atpakaļ to tur. Un es domāju tā, ko viņam teikt, un es ar viņu satikos, un es viņam uzreiz sāku tā stāstīt. Viņu arī sauc Jānis, zini Jāni, es to viņu ielietoju tā kā, un man Dievs uzrunāja. Man Dievs pateica, viņu izliet ārā. Un es tā kā pirms to es viņam teicu, es domāju, kā viņš uz to reaģēs, viņš padomās, tu galīgi jocīgs, tā kā, nu kā, Dievs uzrunāja, ko un kā. Un es viņam pasaku, nopietni,
Man arī tā ir bijis ar vienu citu tā kā lietu. Man arī tā ir bijis, un es, nu, viņš tā kā nav kristietis, viņš nav tā kā tāda neko, un tā bija pēc tam, es tā sāku no tā grēka, no tā vajag pa gabalu, no tā ir jāmūk, jo tad pazūd attiecības ar Dievu, un tas nav kaut kāds tikai tāds fizisks grēks, bet tas arī ir par visiem citiem grēkiem, un mēs sākam kādu aprunāt, vai es sāku kaut ko slikti domāt par kādu cilvēku, vai kaut kādu, es jūtu, kā... Es ne jau Dievs iet projām, Dievs jau stāv tur pat, Jēzus stāv man blakām, bet es eju projām. Es izvēlos tā kā, nē, ot man labāk tā, un es eju arvien tālāk. Un Dievs jau visu laiku vēlka atpakaļ un tā. Tāpēc es daudzus pantus Bībelē nezinu pantus, kurā vietā viņi atrodas pēc tāda, bet es zinu, man vēl varētu pārslēgt atkal. Kad es turu tavus vārdus savā sirdī, lai negrēkotu pret tevi. Par šiem 10 gadiem gandrīz, kopš es esmu ar Dievu, es esmu iemācījies ļoti daudz tos pantus, nezinot tieši, kuri tie ir, nu, tā kā atrast uzreiz, nu, tā, bet pēc aplikācijas. Bet šis pants, jā, šis pants man dod to bieži to, hei, nē, Jāni, stop, apstājies, atceries to pantu, atceries par mīlestību, atceries to pantu, atceries to, un uzreiz ļauj nogriezt, nu, tā kā bieži ļauj, kā es tikko nu, atziņos, nesu gaismā to savu grēku, kas bija noticis, ka nevienmēr 100% izdodās. Varbūt nevienmēr 100% mums izdodās pārtraukt kādu aprunāt. Varbūt nevienmēr mums izdodās 100% uzreiz nesūdzēties vai nebaidīties vai nu tā kā kaut kādas lietas, ko saka vai tādas. Un tāpēc, manuprāt, tā lūkšana, tās attiecības, kad mēs paši šajā slavēšanas laikā kad mēs cenšamies Dievam tik ļoti pretī nākt, kad man personīgi tā ir, ka kad es aiztaisu acis, kad es vienkārši rokas izstiepju vai paceļu rokas augšā, vai pat vēl, cik reizes ir tā bijis aicinājums, jā, notupies uz ceļiem, bet tad es atkal sāku runāt, nē, bet ko citi padomās un kāds tagad izskatīsies un ko es tagad te viens uz ceļiem un sāku tā kā runāties, bet Svētais Gars un teica un dari tā, un tad, kad es paklausu, tad uzreiz ir pilnīgi asaras, uzreiz izkūstu, tā kā vienkārši sabrūk visa tā augstprātība, sabrūk visa tā, tā kā es tur varu un tā. Un tad ir tāda tā klātbūtne, tik svētīga, nu, tas ir labākais prieks, kāds ir pasaulē, un tas ir ilgstošākais prieks, un pēc tā nav ne slikti, nekas tam līdzīgs, to tikai gribas atkal un atkal. Tāpēc, jā, pēdējais pants, ko es biju atradis, man vēls var pārslēgt, kad Dievs mūs redz visu laiku, un slepenībā tas, ka ir citreiz kaut kur mēs esam kādā kompānijā, vai esam draudzē, vai kaut kur aiziet visi projām, un tad es palieku tikai pilnīgi viens. Nu, viens pēdiņās ar Dievu. Viņš jau ir ar mums, bet tad, kad es kā... Un tad es varu darīt kaut ko, ko tā kā es gribu vai kā, bet nē, Dievs ir visu laiku ar mums, un visu laiku tā kā, un viņš redz visu, ko mēs daram. Un tāpēc nevaru atļauties izdomāt, ka nāni tagad neviens neredz, un tagad es varu atļauties kaut ko darīt, kaut ko slikt. Nē, Dievs redz, un Dievs raud, un Dievam sāp tas, ka to dara. Bet viņš nepārmet arī šajā briesmīgajā, ļoti sliktā lietā, es biju apreibinājies. Ja tad man vajadzētu palīdzēt, es neko nevarētu izdarīt. To sauc par dārziņiem uz to pusi apmēram. Un tas ir šausmīgi, tas saistīts arī ar alkoholu, ar citām narkotikām, ar kaut kādām apreibinošajām. Mēs esam apreibinājušies. Tāpēc es priecājos par katru cilvēku, kas skatās online vai kas ir šeit, un kad šeit es gribētu redzēt daudz cilvēkus, daudz jauniešus, kuri ir atkarībās, kuriem ir tas šodiena, svētdiena, varbūt ir ļoti grūta diena ar vemšanu, ar kaut kādām sliktām lietām, kad ir grūti pēc kaut kādām, pēc nu jā, it kā svētkiem, kas ir ieri svētki, alkohols, tas iet tā kā roku rokā. Mums vakar svinājām sieviņas dzimšanas dienu, Svētais Gars bija mums visas tā vārņas, mēs vienkārši laiks smējāmies, un spēles, un jautri,
Bez nekāda alkohola, bez nekā tam līdzīga, bez nekādām apreibinošām vielām, nekā vienkārši. Nu, superīgas atmiņas, riktīgi. Un to gribas, kad es tā kā ticu, ka Latvijā tas varētu, ka Latvija ir tik maziņa un ka arī jaunieši un daudz, jo mēs vairāk dalīsimies, jo mēs vairāk nurasim, sāks cilvēki nākt pie Dieva arī un vairāk. Un ja pastiprināsies kaut kādas bēdas, kaut kādas tā kā cenas kāpja un tur tas Covid un tas karš un visādas lietas, vairāk cilvēki skries pēc palīdzības, meklēs kaut kādu glābiņu. Un ka mēs varam būt tie cilvēki, kas viņiem, hei, mums ir atbilde, mums ir izcinājums, ej pat aizno pie Dieva, viņš tevi gaida, viņš tevi mīl, viņš tevi nenosūdīs, viņš tevi palīdzēs, viņš tevi mierinās, viņš darīs visu, kas tev ir vajadzīgs, viņš tev sirdi tevi visu tevi pazīst, un visas sāpes, visas brūces, visus bērnības pārdzīvojumus, visu, un vienkārši mierinās. Tāpēc, jā, tāds ievads slavēšanai, es ceru, ka tiešām jā, šajā slavēšanā, ka varu aizvert acis un mierīgi izbaudīt, neko nedomājot apkārt par ko, kas, ko apkārt vienkārši slavēt un būt ar Dievu un priecāties un pateikties viņam par visiem brīnumiem, ko viņš dara. Visat jums Jēzus vārdā bēg. Viņa rokās gaismas obensāk.